Es šobrīd stāvu uz kādreizējā Rīgas ērgļu dzelzceļa stigas, un faktiski šeit bija arī sliedes, un man aiz muguras ir redzama Suntažu dzelzceļa stacija. Jā, nu šobrīd varbūt tā nav dzelzceļa stacija, bet Suntažu stacija tā ir, un ir jau pārtapusi, tā faktiski var teikt, par dizaina viesnīcu. Un tas noteikti ir viens no labākajiem risinājumiem, kā izmantot tās dzelzceļa stacijas ēkas, kuras vairs dzelzceļa satiksmes nodrošināšanai nav nepieciešamas. Arī pasažieriem tās vairs nav nepieciešamas, jo vilcieni šeit nebrauc kopš 2007. Gada. Bet Rīgas ērgļu dzelzceļa vēsture sākās jau pagājušajā gadsimtā, un tā ir saistīta ar to vēlmi Latvijā nodrošināt pēc iespējas plašāku dzelzceļa pārklājumu. Arī starpkaru periodā tas bija ārkārtīgi būtiski. Nu, pirmkārt jau autoceļu faktiski nebija, un tie zemes ceļi, kas bija pieejami, nenodrošināja tās vajadzības, kas bija lauksaimniekiem, kas bija vietējiem iedzīvotājiem, lai sekmētu arī to mobilitāti, un lauksaimniekiem savukārt, lai transportētu gatavo produkciju, saņemtu minerālu mēslus un tamlīdzīgi. Un tieši tas bija viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc tika uzbūvēts dzelzceļš uz ērgļiem. Nu, bija vēl viena doma, ka to turpināt un veidot arī kā tranzīta maģistrāli, bet tā nekad nerealizējās, un līdz ar to visu savu pastāvēšanas laiku Suntažos, tas ir 1935. Gads, kad uzsākās vilciena satiksme, te šis te dzelzceļš arī nokalpoja, nu, faktiski galvenokārt pasažiera vajadzībām un arī, protams, saimnieciskajām. Suntažu dzelzceļa stacija bija otrā darbīgākā, ja mēs par galveno tomēr varam uzskatīt ērgļus, tad Suntaža bija otrā, bet arī tai faktiski starpkara periodā bija tikai pieturpunktu status. Toties tai bija ārkārtīgi grandioza un lepna stacijas ēka. Ne šī, kuru jūs te redzat tagad aiz manis. Tā ēka atradās mazliet pat man priekšā un šeit sānos, un tā bija to projektēja arhitekts Jānis Šarlovs, un tā bija tiešām grandioza iespaidīga ēka, gan pasažieru vajadzībām tur bija telpas, gan dzelzceļa darbiniekiem, gan arī otrā stāvā diezgan daudz dzīvokļu. Diemžēl, kā arī citas un daudzas dzelzceļa stacija ēkas, tā cieta otrā pasaules kara gados, faktiski viena tā daļa no šīs ēkas, ja tās paplašinājums vēl ir palicis, kas ir tā kā vienstāvu būve, faktiski tas ir bijušī bagāžas noliktava, kas bija savienota ar šo te lielo ēku, un arī tagad ir savienota tikai ar mazliet mazāko ēku, kas atrodas no bagāžas šūņa tālāk. Tā visdrīzākais tika pabeigta 1949. Gadā, kad arī tika atjaunot pēc otrā pasaules kara vilciena satiksmi. Vismaz līdz šajienai, līdz ērgļiem mazliet vēlāk, diezgan pakāpeniski, tā kā šī bija otrās šķiras dzelzceļa līnija, tad tūlīt pēc kara nesākās tās atjaunošana, bet pa etapiem turpmākajos gados. Nu, un kā jau es minēju, līdz 2007. Gadam šeit vilcieni brauca, arī Suntažos bija sliežu ceļa izvērsums, gan pēdējos gados pārmijas pārsliedz nevis pārmīnieki, kas kā pierasts pie rokas pārmijas sistēmas atradās stacijā, bet gan vilciena vadītājs, jau pareizi sakot, vadītāju palīgs. Kā pārā un pārmijas slēdz, jo šeit vēl vienu brīdi bija arī krustošanās ērgļu vilcieniem. Nu, bet ja pārējās stacijas jau arī ir faktiski gandrīz vai atzimuši vismaz tās ēkas, kā piemēram pēc Ķēpeni Tauru pērgļu, tad Suntažiem tas notiek burtiski pēdējos gados, jo 2020. Gadā tā ieguva jaunu īpašnieku, un īpašnieks ir izvēlējies šo te lūk ceļu. Un man ir liels prieks, ka tas patiešām tā ir noticis un notiek.